Ukrainā ir tūkstošiem šādu rotaļlaukumu, kur vairs neskan bērnu smiekli un čalas. Tie stāv kā kluss un drūms atgādinājums tam, ka kopš kara sākuma Krievija nolaupījusi gandrīz 20 tūkstošus ukraiņu bērnu, izpostījusi ģimenes un turpina darīt visu iespējamo, lai izdzēstu šo bērnu piedarību Ukrainai, viņu kultūru, viņu bērnību. Instalācija Krievijas nolaupītie pie agresoru valsts vēstniecības uzstādīta pēc fonda uzņēmēja mieram iniciatīvas kampaņas radošo noformējumu bez maksas veidojuši reklāmas aģentūras Makan Rīga mākslinieki. Šis objekts ir šeit, lai atgādinātu ne tikai konkrēts mājas iedzīvotājiem, tā teikt, bet lai atgādinātu atkal mūsu visai sabiedrībai par to, kādās šausmās un kādās briesmās dzīvo ļoti liela daļa Ukraiņu bērnu katru dienu vēl joprojām. Šī instalācija Krievijas nolaupītie simbolizē bērnību, kas tika atņemta Ukraiņu bērniem. Un to tukšumu, kas tika atstāts aiz viņiem. Un ja mēs varēsim izglābt kaut vienu no tiem 20 tūkstošu bērniem, tad tā jau būs ļoti liela uzvara. Vienlaikus ar mākslas instalāciju palaista arī interneta vietne russiaswaronchildren.org, kur vairākās valodās aprakstīti konkrēti nolaupīšanas gadījumi un metodes, kā Krievijas varas iestādes maina nolaupīto bērnu dokumentus un identitātes, kā arī pāraudzina viņus, mācot ienīst savus tautiešus un ģimenes. Sociālās kampaņas autori aicina ikvienu savu iespēju robežās izplatīt šo stāstu tālāk, lai palielinātu starptautisko spiedienu uz Krieviju un panāktu bērnu atgriešanu ģimenēs. Ģirds Zvirbulis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.